Re! Viss ēters ir te! Ceļo apdomīgi. Ar šādu aicinājumu Ārlietu ministrija sadarbībā ar citām iestādēm un organizācijām sākusi kopīgu informēšanas kampaņu digitālajā vidē par to, kas jāzina Covid laikā dodoties uz ārzemēm. Iestājoties vasarai un cilvēkiem aktīvāk vakcinējoties, saslimstība daudz viet ir mazinājusies un līdz ar to aug interese par ceļošanu. Taču tas nenozīmē, ka vīruss ir pazudis pavisam. Turpina Ina Strazdiņa. Informatīvās kampaņas devīze – apdomā labi, padari gudri – aicina ceļotājus saprast, ka pēc garās pandēmijas vairs nekas nav kā agrāk, un tagad, dodoties uz ikvienu valsti, vispirms rūpīgi ir jāizzina COVID-19 situāciju galamērķi un jāapzinās visi iespējamie riski. Ar ceļošanu, jo sevišķi ceļošanu vasarā, mēs droši vien saprotam patīkamas asociācijas. Ceļošana ir emocionāls piedzīvojums, mēs vēlamies izbaudīt šo procesu, mēs vēlamies būt bezrūpīgi un atpūsties. Savukārt ceļošana šobrīd vēl tādu iespēju mums nesniedz, jo šos ierobežojumus ir noteikušas gan valstis, gan atsevišķu valstu reģioni, gan savas prasības varbūt arī aviosabiedrībām un lidostām. Un ceļotājiem pirms došanās ceļā šis viss ir jāizpēta. Eksperti aicina gan ceļojumiem, gan tranzītam neizvēlēties valstis ar augstu saslimstības risku, izmantot digitālā COVID-19 certifikātu, kas stāsies spēkā 1. Jūlijā priekšrocības, plānot ceļojumu ar turisma aģentūru palīdzību, jo tās pārzina situāciju, kā arī neaizmirst par apdrošināšanu, kas sedz izdevumus saslimšanas ar COVID-19 gadījumā, jo bez tās atsevišķas valstis pat liedz ierasties. Ir apdrošinātāji, kuri Covid riskus, ja tā var izteikties, sedz vairāk, un ir tādi apdrošinātāji, kuri Covid riskus šinī mirklī sedz mazāk. Līdz ar to jājautā, jāprasa. Bet viennozīmīgi ir tas, ka pret ceļojuma apdrošināšanu iegādāties tādu, kas sedz Covid riskus var, un pat tādu arī, kura sedz, piemēram, ceļojuma atcelšanu gadījumā, ja jūs saslimstat ar Covid. Tomēr, lai cik vilinošas būtu ārzemes, speciālisti iesaka vēl šovasar vairāk apceļot Latviju un izzināt vietas, kas citādi paliktu neapskatītas. Viena no drošākajām vietām ceļošanai šobrīd ir Latvija. Un šeit katrā ziņā mēs varam justies droši, mēs varam būt pārliecināti par to, kādas prasības ir pakalpojuma saņemšanas vietās. Mēs varam izvairīties no dažādām neērtībām ceļojot. Nepieciešamo informāciju par ceļošanu aicina meklēt Ārlietu ministrijas mājaslapā, Facebook kontā Ceļo droši, portālā Reopen Europe un arī turisma aģentūrās. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzija.